23. nodaļa. Paro mazā sanāksme. Un tagad, pieceldamās sacīja Kerolaina, šis bērns dosies augšā, lai atgultos. Neraizējieties, mana dārgā. Monsignor Paro izdarīs jūsu labā visu, kas viņa spēkos. Esiet par to droša. Man būs jāiet atpakaļ uz Fērlīnu parku, Ursula svārstīdamās teica. Taču Kerolaina stingri apklusināja viņas iebildumus. Nieki, pagaidām jūs esat manās rokās. Šobrīd jūs katrā ziņā paliksiet šeit. Vai jā, monsignor Paro? Tas būs vislabākais. Mazais beļģis piekrita. Es vēlētos, lai mademoiselle, izlūdzot piedošanu, madame, šovakar būtu klāt manā mazajā sanāksmē. Pulksteni 9:00 manā mājā. Ir ārkārtīgi nepieciešams, lai viņa tur būtu. Kerolaina pamāja un kopā ar Ursulu devās ārā no istabas. Durvis aiz viņām aizvērās. Porā atkal atkrita krēslā. Tik tālu viss būtu labi, viņš noteica. Notikums sāk noskaidroties. Ralfam Peitonam tas sāk izvērsties aizvien ļaunāk, es drūmi piebildu. Porā piekrietoši pamāja. Jā, tā tas ir, bet to jau varēja gaidīt, vai ne? Šīs piezīmes nedaudz apmulsināts pavēros viņā. Paro bija atzvilis krēslā, piemēdzis acis un salicis kopā abu roku pirkskalus. Piepeši viņš nopūtās un papurinā galvu. Kas ir? Es vaicāju. Redzat, ir brīži, kad mani pārņem milzīgas ilgas pēc mana drauga Hastingsa. Tas ir draugs, par kuru es jums stāstīju. Tas, kurš tagad atrodas Argentīnā. Aizvien, kad veicu lielu izmeklēšanu, viņš bija man blakus. Un viņš man palīdzēja, jā, bieži palīdzēja, jo viņam bija ķēriens uz netīšu uzdušanos patiesībai, pašam to nemanot. Dažkārt viņš pateica kaut ko sevišķi muļķīgu, un lūk, šī muļķīgā piezīme atklāja man patiesību. Un vēl viņš bija paradis rakstīt hroniku par izmeklēšanām, kuras izrādījās interesantas. Mazliet apjucis noklepojos. Kas attiecas uz to, es iesāku un tad apklusu. Paro izslēdz krēslā, viņa acis dzirkstie. Jā, jā, ko jūs gribējāt teikt? Nu, taisnību sakot, lasīju dažus no kapteiņa Hastingsa stāstiem un nodomāju, kādēļ gan neizmēģināt roku šajā pašā jomā. Biežā to nedarīt. Vienreizēja izdevība. Varbūt vienīgā reize, kad esmu iejaukts šādā notikumā. Stostīgi klāstīdams visu to, iekarsu aizvien vairāk un runāju aizvien nesakarīgāk. Paro pielēca kājās, mirkli biju pārbijies. Vai tikai viņš netaisās pa franču modē apkamt mani, taču viņš žēlsirdīgi atturējās no tā. Bet tas taču ir lieliski. Sekodams izmeklēšanais gaitai, jūs esat pierakstījis savus iespaidus. Es pamāju ar galvu. Satriecoši, Paro iesaucās. Parādiet tos man, šo pašu brīdi. Nebiju gluši sagatavojies uz šādu negaidītu prasību. Lauzīju galvu, lai atcerētos zināmas detaļas. Ceru, ka jūs neņemsiet ļaunā, es stostījos. Varbūt šatat esmu bijis nedaudz aizskrošs. O, es pilnīgi saprotu. Jūs šatat būsiet uzskatījis mani par jocīgu vai smieklīgu. Tam nav itin nekādas nozīmes. Arī Hastings nevienmēr bija pieklājīgs. Un es, man ir izpratne par šādiem sīkumiem. Vēl aizvien mazliet šaubīdamies parakņājos rakstām galda atvilknēs un izņēmu nekārtīgu manuskripta blāķi, ko pasniedzu viņam. Domādams par iespējamu publicēšanu nākotnē, tiku sadalījis darbu nodeļās un iepriekšējā vakarā biju to papildinājis ar Miss Rasselas vizītes atstāstu. Tādēļ Poro dabūja 20 nodeļas. Ar tām arī atstāju viņu. Man vajadzēja doties pie kāda slimnieka krietnu gabalu attālu, un, kad atgriezos, bija pāri 8:00. Es sagaidīju ar karstu pusdienu paplāti un paziņojumu, ka Poro un mana māsa 7:30 esot kopīgi pavakariņojuši un Poro pēc tam aizgājis uz manu darbnīcu, lai pabeigtu lasīt manuskriptu. Es ceru, James, māsa teica, ka rakstīdams par mani, tu biji piesardzīgs. Man mute palika vaļā. Es nepagalam nebiju bijis piesardzīgs.
Sevišķas nozīmes jau tam nav, Kerlaina sacīja, pareiz atminējusi manu sejas izteiksmi. Monsignor Poirot gan zinās, ko domāt. Viņš saprot mani daudz labāk nekā tu. Iegāju darbnīcā. Poirot sēdēja pie loga. Viņam blakus uz krēsla kārtīgā kaudzītē bija novietots manuskripts. Viņš uzlika uz tā roku un sāka runāt. Eh, Ben, viņš teica, es jūs apsveicu par jūsu kautrību. Ak, visai apmūsis sacīju. Un par jūsu atturību, viņš piemetināja. Es atkal teicu, ak, Hastings viss tā nerakstīja. Mans draugs turpināja. Katrā lappusē daudzas jo daudzas reizes atkārtojas vārds es. Ko domājis viņš? Ko darīs viņš? Bet jūs savu personību, jūs esat atstājis nomaļus. Tā redzama tikai kādās pāris reizes. Sacīsim, mājas dzīves ainās. Viegli piesarku, kad viņš pamirkšķināja. Ko jūs patiesībā domājat par šīm blēņām? Es nervozi jautāju. Jūs gribat dzirdēt atklātu viedokli? Jā. Porā atmeta jokojošu toni. Ļoti sīks un rūpīgs atstās, viņš laipni teica. Visus faktus jūs esat pierakstījis patiesīgi un precīzi. Kaut gan savu dalību tajos parādat ar niecīgu atturību. Un vai tas jums palīdzēja? Jā, es pat teiktu, ka ievērojami palīdzēja. Nāciet, mums jādodas uz manu māju un jāsagatavo skatuve manai nākamajai izrādei. Kerolina bija priekšnamā. Manuprāt, viņa cerēja, ka varbūt tiks lūgta mūs pavadīt. Poro šajā situācijā izturējas taktiski. Es ļoti priecātos. Ja jūs būtu klāt, mademoiselle, viņš ar nožēlu teica, taču šajos apstākļos tas nebūtu prātīgi darīts. Redzat, visi šie ļaudis šovakar ir aizdomās turētie. Starp viņiem es atradīšu cilvēku, kurš nogalināja misteru Ekroidu. Vai jūs tiešām esat pārliecināts? Es neticīgi vaicāju. Redzu, ka jūs gan ne, Poirot atcirta. Jūs vēl aizvien īsti nenovērtēt Erkilu Poirot. Šajā brīdī pa kāpnēm nokāpa Ursula. Jūs esat gatava, mans bērns? Poirot sacīja. Tas ir labi. Iesim uz manu māju kopā. Mademoiselle Kerolaina, ticiet man, es daru visu iespējamo, lai pakalpotu jums. Ar labvakaru. Devāmies ārā, atstādami Kerolainu stāvam uz ārdurvju sliekšņa un noraugāmies mums pakaļ. Tā skatās suns, kurš nav paņemts līdz pastaigā. Visi staba lārtšķīzā jau bija sagatavota. Uz galda stāvēja dažādas augļu sulas un glāzes. Tāpat arī šķīvis ar cepumiem. No otras istabas bija ienesti vairāki krēsli. Poirot skraidīja šurpu turpu, pārkārdodams priekšmetus, te atbīdīja krēslu, te pagrozīja lampu, laiku pa laikam pieliecās, lai iztaisnotu kādu paklājiņu uz grīdas. Īpaši viņš rosījās apgaismojuma dēļ. Lampas tika izkārtotas tā, lai mestu spožu gaismu uz istabas pusi, kurā bija izvietoti krēsli, bet atstatu patumšā mīkrēslī otru istabas pusi, kur, kā es nopratu, bija nolēmis sēdēt pats Poirot. Mēs ar Ursulu vērojām viņu. Šajā brīdī atskanēja zvans. Viņi ir klāt, Poirot noteica. Jauki, viss ir gatavs. Atvērās durvis un rindā iesoļojas sabiedrība no Fairlane parkas. Poirot panāca pretī un sveicināja Miss Ekroidu un Floru. Ļoti jauki no jums, kad nācāt, viņš sacīja. Un majors Blants un misters Reimonds. Sekretārs bija dzīvespriecīgs kā allašs. Kāda tad ir tā dižā ideja? Viņš iesmiedamies jautāja. Kāda zinātniska ierīce? Vai mums ap roku locītavām liks stīpas, kas reģistrēs nodevīgos sirdspukstus? Ir taču tāds izgudrojums, vai ne? Jā, esmu lasījis par to, Poirot atzina. Taču es esmu vecmodīgs. Izmantoju vecās metodes. Strādāju vienīgi ar mazajām pelēkajām šūniņām. Nu, sāksim. Taču vispirms man jums visiem kaut kas jāpaziņo. Viņš saņēma Ursulas roku un pavilka viņu uz priekšu. Šī dāma ir Ralfa Peitona kundze. Martā viņa aprecējas ar kapteini Peitonu. Mrs. Ekroide izlausās paklusas spiediens. Ralfs aprecējas Martā, ak, bet tā taču ir bezjēdzība. Kā lai viņš to varētu?
Viņa blendza Ursulā tā, it kā nekad agrāk nebūtu redzējusi. Aprecējies ar Bornu? Viņa sacīja, nu dien, monsignor Poro, es jums neticu. Ursula nosarka un dzīrās runāt, bet viņai priekšā aizsteidzās Flora. Aši nostājusies otrai meitenei līdzās, viņa paņēma Ursulu zem rokas. Neņemiet ļaunā mūsu pārsteigumu, Flora teica. Redzat, par kaut ko tādu mums nebija nejausmas. Jūs ar Ralfu esat ļoti labi glabājuši savu noslēpumu. Es ļoti priecājos par to. Jūs esat ļoti laipna, Miss Ekroida, Ursula klusām sacīja. Un jums taču ir visas tiesības būt ārkārtīgi dusmīgai, ka Ralfs tik ļauni izturējies, jo sevišķi pret jums. Par to neraizēties, Flora atbildēja, mierinoši noglāstīdama Ursulas roku. Ralfs bija strupceļā un izmantoja vienīgo izeju. Šādā reizē es varbūt rīkotos tāpat. Tomēr domāju, ka viņš būtu varējis uzticēt man šo noslēpumu. Es nebūtu likusi viņam vilties. Paro viegli paklaudzināja pa galdu un zīmīgi iekaramšļojās. Padomes sanāksme tūliņ sāksies, Flora teica. Un signor Paro liek saprast, ka mums jābeidz runāt. Taču pasakiet man tikai vienu. Kur ir Ralfs? Ja vispār kāds to zina, tad tā esat jūs. Bet es nezinu, Ursula gandrīz ievaimanājās. Tur jau tā nelaime, ka es nezinu. Vai tad viņš nav aizturēts Liverpoolē? Jautāja Raimonds. Tā stāvēja rakstīts avīzē. Viņš nav Liverpoolē, Paro īsi atteica. Patiesībā neviens nezina, kur viņš ir, es piezīmēju. Tikai Erkils Paro, vai ne? Raimonds bilda. Paro nopietni atbildēja uz viņa ķircināšanos. Es zinu visu, atcerieties to. Džefrīs Raimonds pacēla uzacis. Visu? Viņš iesvilpās. Oho, vai jūs necērtat par strīpu? Jūs gribat teikt, ka patiešām nojaušat, kur slēpjas Ralfs Peitons, es neticīgi vaicāju. Jūs sakāt nojaušu, bet es saku zinu, mans draugs. Krenčestrā? Iedrošinājos minēt. Nē, Poro svinīgi atbildēja. Krenčestrā nē. Vairāk viņš neteica nekā. Bet sapulcējusies sabiedrība, pēc viņa mājiena ieņēma savas vietas. Kad tas bija izdarīts, durvis atvērās atkal, ienāca vēl divi cilvēki un apsēdās netālu no durvīm. Tie bija Parkers un saimniecības vadītāja. Skaits ir pilns, Poro sacīja. Viss ir šeit. Viņa balsī bija saklausāms apmierinājums. Un tam izskanot, es pamanīju, ka visu viņā istabas galā sēdošo sejām pārlie tāds kā nemieris. Visā jautās slasts, kas jau aizkritis ciet. Poro svarīgi nolasīja sarakstu. Mrs. Ekroida, Miss Flora Ekroida, Majors Blans, Mr. Jeffreys Raimonds, Ralfa Peitona kundze, Johns Parkers, Elizabeta Rassela. Viņš nolika papīru uz galda. Ko tas viss nozīmē? Iesaka Raimonds. Es tikko nolasīju aizdomās turēto personu sarakstu, Poro sacīja. Ik vienam no jums klātesošajiem bija iespēja nogalināt misteru Ekroidu. Atskanēja kliedziens, un Mrs. Ekroida pielēca kājās. Tas man nepatīk, viņa vaimanāja. Tas man nepatīk, es labprātāk ietu mājās. Jūs nevarat iet mājās, madam, Poro stingri noteica. Pirms nebūsiet dzirdējusi to, kas man sakāms. Viņš mirkli klusēja, tad nokremšļojās. Sākšu no sākuma. Kad Miss Ekroida lūdza mani izmeklēt šo lietu, es kopā ar labo doktoru Šeperdu devos uz Fērlīnu parku. Es pārsteigāju terasi, kur man parādīja pēdu nospiedumus uz palodzes. No turienes inspektors Reiglins aizveda mani pa taku uz piebraucamo ceļu. Manu skatienu saistīja lapene, un es to rūpīgi pārmeklēju. Atradu divas lietas – iecietinātā Batista strēmeli un tukšu zosas spalvu. Batista strēmele man tūlīt lika iedomāties kalpones priekšsautu. Kad inspektors Reiglins parādīja man mājas ļaužu sarakstu, es ievēroju, ka vienai no kalponēm, istabenei Ursulai, Bornai nav īsta alibi. Pēc pašas stāstītā,
Viņa no 9:30 līdz 10:00 atradusies savā guļamistabā. Bet ja nu pieļauj, ka viņa bijusi nevis tur, bet gan Lapenē, ja tā, tad viņa noteikti gājusi turp ar kādu satikties. No doktora Šeperda mēs zinām, ka tovakar uz māju tiešām kāds atnāca – svešinieks, kuru doktors sastapa pie vārtiem. Pirmajā mirklī varētu likties, ka mūsu problēma ir atrisināta un ka svešinieks devās uz Lapeni, lai satiktos ar Ursulu Bornu. Zos spalva skaidri liecināja, ka viņš tiešām gājis uz Lapeni. Manā prātā tas uzreiz izraisīja domu par narkomānu, turklāt tādu, kurš ticis pie šī paraduma Atlantijas okeāna otrā pusē, kur sniedziņa šņaukšana ir izplatītāka nekā šajā zemē. Cilvēkam, kuru sastapa doktors Šeperds, bija amerikāņu akcents, kas atbilda šim pieņēmumam. Taču mani mulsināja viens punkts. Nesaskanēja laiki. Ursula Borna nekādi nevarēja tikt Lapenē pirms pusdesmitiem. Turpretī vīrietis droši vien jau bija tur dažas minūtes pāri 9:00. Es, protams, varēju pieļaut, ka viņš tur pusstundu nogaidījis. Atlika vēl otrs pieņēmums, ka Lapenē tovakar notikušas divas atsevišķas tikšanās. Ehbien, izvēlējies to, es tūliņ nonācu pie dažiem nozīmīgiem faktiem. Atklāju, ka saimniecības vadītāja Miss Russell torīt bija apmeklējusi doktoru Šeperdu un izrādījusi lielu interesi par narkomānijas upuru ārstēšanu. Saistīdams to ar Zols spalvu, es pieņēmu, ka vīrietis, par kuru ir runa, ieradās Fērlīna parkā, lai satiktos ar saimniecības vadītāju, nevis ar Ursulu Bornu. Bet ar ko tādā gadījumā uz norunāto vietu gāja satikties Ursula Borna? Ilgi es nešaubījos. Vispirms es atradu gredzenu, laulības gredzenu ar ierakstu no R un datumu iekšpusē. Pēc tam uzzināju, ka pat taku, kas ved uz Lapeni, 25 minūtes pāri 9:00 redzēts nākam Ralfs Peitons, kā arī izdzirdēju par zināmu sarunu, kura tajā pašā pēcpusdienā norisinājusies mežā netālu no ciemata. Par sarunu starp Ralfu Peitonu un kādu nezināmu meiteni. Tā nu mani fakti skaidri un akurāti sekoja cits citam. Slepenas laulības, traģēdijas dienā paziņota saderināšanās. Vētrainā saruna mežā un tovakar Lapenē noliktā tikšanās. Cita starpā tas viss pierādīja man vienu, gan Ralfam Peitonam, gan Ursulai Bornai vai Peitonai, bija visnopietnākie motīvi, lai vēlētos novākt misteru Ekroidu no ceļa. Turklāt, tas negaidīti noskaidroja vēl vienu jautājumu. Tas, kurš 9:30 atradās kabinetā pie mistera Ekroida, nevarēja būt bijis Ralfs Peitons. Tā nu mēs nonākam pie cita, ārkārtīgi interesanta šī nozieguma aspekta. Kas 9:30 bija istabā pie mistera Ekroida? Ne Ralfs Peitons, kurš atradās Lapenē ar savu sievu, ne Čārls Kens, kurš jau bija aizgājis. Kas tad? Es uzdevu sev visatjautīgāko, vispārdrošāko jautājumu. Vai pie viņa istabā vispār kāds bija? Poro paliecās uz priekšu un triumfējoši, kā skaldīt noskaldīja pēdējos vārdus. Pēc tam atkal izslējās, izstaipīdamies tā, it kā neapstrīdami būtu radījis sensāciju. Tomēr Raimondu tas nešķita ietekmējam, un viņš cēla nelielu protestu. Es nezinu, vai jūs lūkojāt pataisīt mani par meli, monsignor Poro, taču šis jautājums nebalstās uz manu liecību vien. Varbūt tikai nesakrīt vārds pa vārdam. Atcerieties, arī majors Blants dzirdēja misteru Ekroidu ar kādu sarunājumies. Viņš bija ārpusē uz terases un nevarēja īsti saklausīt vārdus, bet balsis viņš dzirdēja skaidri. Poro pamāja ar galvu. Es neesmu aizmirsis, viņš rāmi teica. Taču majoram Blantam šķita, ka misters Ekroids sarunājas ar jums. Mirkli Raimonds likās apmūsis. Tad viņš atguvās. Tagad Blants zina, ka ir maldies, viņš sacīja. Tieši tā, piekrita Blants. Tomēr tādas viņa domas nevarēja būt bez iemesla, Poro apcerīgi noteica. Ak, nē, viņš iebilzdam pacēla roku. Es zinu, kādu iemeslu jūs minēsiet.
bet ar to nepietiek. Mums jāmeklē citur. Es teikšu tā. No paša izmeklēšanas sākuma man dūrās acīs viens. Mistera Reimonda noklausīto vārdu raksturs. Mani pārsteidza tas, ka neviens tos neizskaidroja, nemanīja tajos nekā savādā. Viņš brīdi pagaidīja, tad klusām atkārtoja. Pēdējā laikā prasība pēc manas naudas maka ir izteikta pārāk bieži, un es domāju, ka šo lūgumu man vairs nebūs iespējams izpildīt. Vai it nekas jums tur nešķiet savāds? Tā es viss nedomāju, Reimonds sacīja. Viņš bieži diktēja man vēstules, lietodams gan drīz vai šos pašus vārdus. Tieši tā, Poro iesaucās. Pie tā es arī gribēju nonākt. Vai tad kāds cilvēks sarunā ar otru lietotu šādu frāzi? Nav iespējams, ka tā būtu īstas sarunas daļa. Nu, un ja viņš diktēja vēstuli? Jūs gribat teikt, ka viņš lasīja vēstuli skaļi? Reimunds lēnām noteica. Pat ja tā, tad viņam tā bija jālasa kādam priekšā. Bet kāpēc? Mums nav pierādījumu, ka telpā bijis vēl kāds. Tika dzirdēta vienīgi mistera Ekroida balss. Atcerieties! Skaidrs, ka tam līdzīgas vēstules neviens nelasītu priekšā pats sev, ja vien viņš, nu, nejūk nost. Jūs visi esat aizmirsuši vienu, Paro klusu sacīja. Svešinieku, kurš ieradās mājā pagājušo trešdien. Visi neizpratnē vērās viņā. Jā, jā, Paro turpināja, iedrošinot pamādams ar galvu. Trešdien. Pats par sevi šis jaunais cilvēks nebija svarīgs. Taču mani gaužām interesēja viņa pārstāvētā firma. Diktafonu kompānija, Reimonds noelsās. Tagad es saprotu, diktafons, vai tā jūs domājat? Paro piekrītoši pamāja. Jūs atceraties, misters Ekroids lika solies nopirkt diktafonu. Un man, lūk, pietika ziņkārības apvaicāties kompānijā, par kuri ir runa. Viņu atbilde ir tāda, ka misters Ekroids no viņu pārstāvja tiešām iegādājies diktafonu. Kāpēc viņš slēpa to no jums? Es nezinu. Viņš būs gribējis mani ar to pārsteigt, Reimunds murmināja. Pārsteigt citus sagādāja viņam gluži bērnišķīgu prieku. Nolēma, kādas dienas to vēl necelt gaismā. Droši vien spēlēs ar to, kā ar jaunu rotarlietu. Jā, tas saskan. Jums ir pilnīga taisnība. Parastās sarunā šādus vārdus neviens nelietotu. Tas izskaidrot arī to, Poro sacīja. Kāpēc majors Blans domāja, ka kabinetā esat jūs? Līdz viņa ausīm nonākušie nedaudzie vārdi skanēja kā diktēti. Un zemapziņā viņš secināja, ka pie mistera Ekroida esat jūs. Viņa apzinīgais prāts bija aizņemts ar gluži ko citu, ar balto stāvu, kurš bija pazibējis krūmos. Majors Blans iedomājās, ka tā bijusi miss Ekroida. Patiesībā tas, ko viņš redzēja, bija Ursulas Bornas baltais priekšsauc, kad viņa lavījās uz lapeni. Reimunds bija attapies no pirmā pārsteiguma. Viss viens, viņš piezīmēja. Šis jūsu atklājums kaut arī spošs. Esmu pilnīgi pārliecināts, ka nemūžam nebūtu to iedomājies. Atstāja nemainīgu galveno. Ja jau misters Ekroids runāja diktafonā, tad 9:30 viņš bija dzīvs. Šķiet skaidrs, ka šis Čārlis Kents tobrīd pat tiesi jau bija prom no Fērlīna parkas, kas attiecas uz Ralfu Peitonu. Pametis skatienu uz Ursulu, viņš sastomījās. Viņš piesarka, taču atbildēja itin droši. Mēs ar Ralfu izšķīrāmies gandrīz bez 9:40. Viņš nebija mājai ne tūmā, par to es esmu pārliecināta. Viņš ir netaisījās turpiet. Vismazāk jaunu viņš gribēja satikties ar audžu tēvu. Tad viņš pārbītos līdz nāvei. Nē, jau es necik neapšaubu jūsu sacīto, Reimonds paskaidroja. Visu laiku esmu bijis pilnīgi pārliecināts, kaptenis Peitons nav vainīgs. Bet nākas domāt arī par likumīgo tiesu un jautājumiem, kas tiks uzdoti. Viņš ir ļoti kļūmīgā stāvoklī, taču ja nu tomēr pieteiktos... Porā viņu pārtrauca. Vai tāds ir jūsu padoms? Viņam jāpieteicas?
Noteikti, ja jūs zināt, kur viņš ir. Jūtu, jūs neticat, ka es tiešām zinu. Bet es taču nu pat jums sacīju, ka zinu visu. Patiesību par telefona zvanu, par pēdu nospiedumiem uz palodzes, par Alfa Peitona slēpšanās vietu. Kur viņš ir? Asi noprasīja Blans. Nesevišķi tālu, Poro smaidot atteica. Krenčestrā? Es vaicāju. Poro pagriezās pret mani. To jūs man aizvien jautājat. Doma par Krenčesteru? Jums ir uzmācīga doma. Nē, viņš nav Krenčestrā. Viņš ir tur. Poro teatrāli izstiepa rādītāju pirkstu. Visu galvas pagriezās. Durvīs stāvēja Ralfs Peitons.